pagriež. Un es rakstu iekšā, un katram atsevišķam lokomotīvas vadītājam, ja katrai lokomotīvei, es izreikināju, cik viņš ir iztērējis materiāls. Vai viņš nezog, jā? Vēl un viss, jā, un, jo no tā atkarējās viņa alga. Ja viņš mazāk izcerē, viņš labāk brauc, ne, viņam alga lielāk. Jā, viņš taupīgāks, jā. Jā, tā. Tātad es griežu tagad to mašīnu, iežaku siptariņu un šo. Tāds darbiņš man bija. Tad bija tāds darbiņš. Šāva. Ko? Žīdus. No. Tas ir restīvi veda no visas Eiropas, viņš ir te šurp, viņas zina par Enšteli ar dzeltanu krustu uz muguru, no. Darbos no rīta un vakarā, un Maskavas priekšpilsētā viņam migeta. No, viņš tur šāva nost? Viņš nošāva. Un šo nošauto drēbes, jā. Veda uz to šķirotāvu dezinfekcētus. Un? Un dalīja, ja adeva, vienoliktā darbiniekiem. Šausmas. Jā. Pretīgi. Precīzi. Precīzi. Es saku pretīgi. Es sēžu un runāju no dzīves. Mm. Bija liels šķūnis. Pa cik manas darbs ir saistīts ar materiāliem, ja, tur eļu un viss tas, tad manai tai nodaļai, mēs jau nebijām daudz pieca, cik. Bija tas šķūnis. Pie mums stāvēja atslēga, es gāju līdz, viens atnāk pie man, tu atnāk pie manis, un saka, nu, es uz tām drēbēm. Tā nošautā, no iztīvītām drēbēm. Mm. Es gāju līdz uz to šķūni, atslēdz tāds durvis, un viņš meklē... Izmēru. Jā, un ko viņš grib? Bikses un uzvalki, krēkli. Nu, var sakot, tas, kas mugurā. Mm-hmm. Jo tās bija drēbes, kad šāvi žīdus nost, mm-hmm. Izraka tur tos tās tranšēs, un var sakot, drēbes savāca, iztīrīja, mm-hmm. Viņu sameta bedrē un aizraka, un šīs drēbes atveda uz dzelzceļu noliktavu, kā darba drēbes, mm-hmm. Kas grib, lai paņem. Jo kādā laikā bija grūtības. Un kurš gribēja, viņš nāca. Es... Kuros gados tas bija? Nu, tad, kad... Nu, tad, kad bija šeit vācijas. Mhm. Un es stāvēju tur. Un neko nedarīju. Es vienkārši stāvēju. Un viņš vandījās par tām drēbēm. Restīju žakets atsevišķi, apava atsevišķi, bikses atsevišķi, uzvalka atsevišķi. Un viņš paņēma. Viņš nevarēja paņemt daudz. Nu, tur viņš nāca pēc, teiksim, žakets. Viņš meklēja. Viņš paskatījās uz tiem dēļ. A, tu uz mājām neņēma, ne? Nē. To gan es neņēma. Uz mājām es nenes, jo man bija kaut kur, nu, tas nebija mans hobijs, ja, lai es tur mandītos par nošautu ebreju, jeb žīdu mantām un ņemt un nest uz māju. Tas, to es nevarēju, mm-hmm. Tas nebija, to es nedarīju, bet klāt es stāvēju, kad viņi tur ņēma mm-hmm. Apavs, starp citu, žīdi bija atvesti no visas Eiropas. Tas nozīmē. A ko viņas ar vilcēniem vēl? Ļoti labi ģērti. Jā, viņi bija pārtikuši. Ir pārtikuši, labi ģērti, ļoti labi uzvalki bija, vai ne? Un viss, kas bija, oh, zin,
Nu, tad, kad tur viņa acu paņēma, jo viņš skaitījās darba drēbes. Uzvalka draudam drēbes. Jā, viņš skaitījās darba drēbes. Un tad tajā noliktavā blakus vēl bija zviepes un atsako tādas nu, saimnieciskās preces. Ne? Nu, tās parasti bija iepakots un tās atdēja. Vot tagad es tev pastāstīju. Nu, un tad es te gandrīz 2 gadu tur nostrādāju. Ne jau uzreiz viņš šāva. Sākumā es rēķināju tur to eļu un tos pakulus un visu to. Vai, ne? Un kāpēc es to darīju? Lai man ar varu neaizsūt uz Vāciju. Jo dzelzceļš skaitījās ar broņu. No kuras neņēma. Mm-hmm. Mans tēvs bija lokomotīvas vadītājs. Viņam bija pazīstami tie priekšnieki. Un tas priekšnieks mani, kas pa saimniecisko daļu. Ja? Mans tēvs ierunājās, lai paņem meitu. Viņa meitu darbā. Lai nebūtu padot darbu dienu. Ko tad viņš sauc auklēt bērns. Mācējušiem? Piedzimušos, jā. Tas bija tas darbs. Jeb, stāvēt uz jumta, tādi bija puišiem, stāvēt uz jumta un vērot, kā lidmašīnas iet un kā gaismas iet un atsakot darba dienas skaitījās. Varbūt labāk tādu, nevis pat šī drēbēm dzīvoties. Bet es paliku šeit. Nu jā. Un tad es būtu Vācijā. Pēdējā dienā mēs ar Opa apricējāmies 30. jūnijā. Tās abi bija vesels romāns. Es, piemēram, tad, kad ienāca Krievs apakaļ, tad es gāju, es neatceros, laikam, vai uz aptieku, vai kaut ko vajadzēja. Un tu saproti, es gāju un man paņēma ciet un zinu, kurā vietā, avot un ģedrū cils stūri. Un kas paņēma ciet? Nāca saucamie tie vervētāji, tu tie bija akal armijas padotie, kuri paņēma tevi un pataisno rāvu projām uz kuģi. Jo kuģis stāvēja Rīgā un viss jauns cilvēks. Pat tad, ne, es biju jaunāk par tevi, ģējumu ciet un ar varu bāz uz to kuģi un vaļa prom uz Vāciju. Un tas bija tad, kad te, kurā gadā es precējos. Mm-hmm. Jo tad Ops gulēja mājās, dezertiers, un es gāju uz aptieku. Man tagad paņem, tagad piemēram, viņš man, un tas puis, kas man aptur tagad, uz kuriem es eju. Nu, es saku uz aptieku. Bet es jūtu, ka nebūs labi, jo bija baumas. Jā. Kad par ielu iet tie šucmaņi un ņemts iet jauns cilvēks. Uh-huh. Un es ņem saku, es esmu slima. Un eju uz aptieku. Tātad mani kā slimu uz to kuģi neparāva. Jā, viņi baidās, kad viss sakribinās. Jā, ja es būtu, viņi būtu zināt, tad es nu vispār nepalikte. Tad Ops gulēt mājā, jā. Tiku aprecējies, dezerties. A ko viņi neļauj pat uz mājām aiziet uzreiz? Uzreiz, ciet un uz kuģi. Tāds kā tu stāvi. Tāds sviests. Sviests! Jūs jau nevēl neziniet. Tas viss bija sviests. Jums jau bija burvīga dzīve. Sviests! Baumas, opsal šitē. Viņš bija, mēs viņš atbrauc ar precēm, nu ko, mēs jau baznīcā nupricējām toreiz, tādā sajukušā laikā.
Jo ienāca, no Jelgavas braucām ārā, un pēc jo, nu, opam vienīgi kas bija? Viņam bija, nu, sakarā kāsām, viņam bija papīrs, bet Krievam jau tas papīrs, zinu, uz to, nu, tad toreiz, nu, tu zini, kā visur ir tās runas, kad pa pagrabiem iet un lai slēptos no uzlidojuma bija, kad iet iekšā pagrabā un tūlīt viss apšauja, kas tajā pagrabā, un mēs tajā pagrabā negājām, jo sevišķi jau vīrieši, ne, un, nu, vīrieši ar mammu jāvajadzēja būt, ne, sevišķi jau vīrieši, ne, un mēs dzīvojām toreiz ar tajā mājā, ko es tev rādīju, trešā stāvā dzīvojām. Un gulējām, mums bija tāds, nu, atsakot, māja bija laba un smukas, mums bija smukas dzīvoklis. Un gulējām tajā gaitenī un pagrabā negājām. Tā, iepriek, mazai mājiņai tā vairs nav. Nošāvs kursten tajā naktī. Un mājiņa bija divi stāvi augst. Un mēs dzīvojam trešā stāvā. Nošāvs to skursten, mēs domājam, nu jau māja tūlīt bruks, māja nebruks. O, svētu saka tā, nu, ko mēs tagad darīsim, kam divi guļam tajā gaitenī. Tur uz grīts, jo pēc tam es teicu, opis man saka tā, zinu ko, tagad man jāiet būs atpakaļ tūlītās uz to, uz Vācarmī. Nu, un tagad Krievs jau iekšā, viņš jau vairs maz lāgas aiziet, bet toreiz viņi apšopējās pie Jelgavas. Līdz Rīgā netika? Nē, viņi netika toreiz līdz Rīgā. Un tad, pa to, tad, ka viņi netika līdz Rīgā, mēs pa to laiku aprecējāmies, tam bija problēmas ar to, ko darīt tālāk, un kā ir, vai kļūt pa dezertieru, vai aizbeigt, un viss, kā ops izvairījās, jo šitos, kas visi bija, viņi savu visu aizsūtīja uz nometni. Jā. Piemēram, vat teiksim, viss ēdžu, mēs vienu paudz. Jā. Ēdžus Arnolda un Kuls iegāja mežā, tam piesprieda mūža ieslodzījumu. Ar sakot, nu, jāsaka, viena paudz. Tur virsnieks tos jau vispār nolikvidēja, vai ne? Nu, un tad mēs ar op, tagad domājam, ko darīt. Jo tā ar nav. Ja tev noķers, tev tūlīt nošaus. Jo tā gāja jau tā, kad, kāpēc mēs pagrabā gājām. Kad nāk pa tiem pagrabiem un ieraugu vīrieti ar cakot, pa to jau nerunājot, ka jums vajag būt armijā. Jo tas bija obligāti. Ja tagad saka brīvprātīgais, pīkts uz vienmēr saujiņu brīvprātīgi. No, protams, jā. Jā. Vai ne? Tagad, ops, tagad, ko mēs darīsim? Nospiežam, nē, sēžam tajā gaitinī. Izemam ārā opamš pistoli, nu, tā kā ja ir armijas. Kāpēc es neeju? Nu, varbūt sašauj man to kāju. Sēž. Es teicu, nē, es to nevaru izdrīst. Lai es tagad tev šautu. Kājā. Nē, nešauš kājā. Zini ko, tā labākajā ej apakaļ. Nu, ops saka, nu labi, ops iznāca ārā, bet iznāca ārā, nu bišķi nomierinājās viss tur. Ko darīs? Paliks pa dezertieru. Nē. Pa dezertieru nevar palikt. Tāpat tās tiesās. Nu, piemēram, viņas visu aizsūtīja. Op, neaizsūtīja uz fronti. Viņas tagad šitos visu sūtīja uz fronti un sūtīja sodu rotā. Priekšā viņa gāja? Jā. Priekšā gāja. Restīju. Nu, vienkārši tā nošāja. Lai tā nošāja, jā.
Tātad opcijas būtu, un ērģis, lai ne visi viņi būtu gājuši, tad viņi būtu, ir, nu, no ops noteikti. Tur nebija divi domi, jo ops bija virsnieks. Jā. Tad viņš būtu gājuši, viņš būtu aizgājis un nošāls. Labi, bet viņš tomēr pieteicās. Mhm. Viņš pieteicās, un viņš gāja atpakaļ. Vēl, jo Jelgavā jau sēdēja. Tur tai vidē vārciets. Tas krievs. Krievs. Nu, viņš aizgāja apakaļ. Tagad klausās to mazo štrunt radio, kad no ropažiem opa rota izpostīja pie Jelgavas. Viņš bija šitājs te zinīt atlērijā. Restīvu, viņiem bija tādi maz lielgabaliņi tādi, tika tādi. Zini, kas šauj lidmašīts. Un kur tad tie ir mazi? Ko? Kur tad tie tādi mazi? Tie jau nevar būt mazi, lai bet, došā lidmašīna. Bet tā bija viņa armijas profils, tur, kur viņš dienēja. Šaut lidmašīnas? Nē, jā. Viņi bija apmācīti. Bet viņiem, bet nejaut, viņus izvēlēt kārā. Un viņus var šaut, viņi taču nocietinājās. Tas nozīmē uz vietas, vai ne? Bet tāpat cik nebija laika nocietināties, tas nozīmē, viņiem nāca virsū. Neko nevarēja izdarīt. Viņi izvilto savu šaujamo. Un acīm redzot nevēl nenošāli. Bet viņi bija tiešā trāpījumā. Nu. Un tu saproti, neviens no viņa rotas neizdzīvoja. Kur tev ops izdzīvoja? Rīgā. Ā, viņš neaizdzīvoja. Viņš precējās. Jā. Nu. Bet tu teici, ka viņš aizgāja apakaļ. Nā, viņš pieteicās, bet viņš neaizdzīvoja. Nē, viņu iznīcināja. Viņš pieteicās. Viņš aizgāja atpakaļ, viņam bija jāatuzina citu. Un tā atkāpās, un tagad viņi nāku šeit, un es izdomāju no rīta, kad es iešu viņam pretī. Un uzzināju, ka viņš nāca par ropašu ceļu. Un es paģēmu pauniņu un gāju viņam pretī uz ropašu ceļu. Tas bija brīnums, kā es viņa tajā ropašu ceļā satiku. Sat, visiem, un mēs satikām, un tad mēs atdību bēgām no ropašiem, atbēgām uz Rīgu, un tad mēs prom dabīgi negājām, bet atkal bija problēma. Krievs ienāca, dokumenti nav, sievu vajag legalizēt. Ops saka, es zinu, man Valmierā ir pase Krievu. Pirmā reize, kā krievs iedāc. Vecā pasē. Jā, bet tā taču vēl dar. Ko tagad darīs? Es teicu, tu zini, dokuments paliek dokuments. Krievs izdevs. Jā, krievam patiks. Krievam patiks. Saku, tagad mēs sazinamies ar veco māti, nu, ja, opmam, ja, un tur ja bija tas otrs vīrs. Un sazināmies, un viņš vedīs šurp. Satiksme nav tādu sajukus satiksme. Viņš daļa kājām. No Valmieras? Un daļa, jā. Un nāc uz mums mājām. Atved to pasi. Tagad opci iestājās tūlī dzelzceļā, jo dzelzceļā bija bruņa. Atkal pa blatu iestājās dzelzceļā. Kur? Par kurinātāju uz lokomotīvus. Jo jauns cilvēks sašķiplēs oglus. To var izdarīt. Iestājās tur. Tagad. Kā tagad atkal bija? Ā, jā. Nu ir tagad sanāksme. Lai legalizētu jaunos strādnieks. Bez pasēm, ja? Nē, jā, sakot tur,
Nu, tad, un tu saproti, tomēr tas Krievs atzina to veco pasi. Jā, viņš teica, ka viss kārtībā, jā? Jā, ka viss ir kārtībā ar to veco pasi. Jā, viņam pasi. To vāciešu pasi neprasīja? Nē. Nu, kur viņš licis ir? Nē, nē, nu, viņš, jā, vāciešiem nebija pasi. Jā, nemaz nebija, jā? Nē, mums nebija pasi. Vāciešiem nebija nekādu dokumentu. Mums nebija vāciešu pasi. Mums bija Latvija, tā bija tā un, un to. Tā kā, ja Mārtiņa, es tev tagad stāstu, jūs jau neesat bijis. Tā bija Elle. Elle. Jautrība. Ne jautri, kā nebija. Nu, visu laiku kaut kāds murks notika. Tas bija murks. Ja tu gribi zināt, tad tas bija murks. Redz, iemācījāmies izdzīvot. Nu, jā. Meklēt, kā, piemēram, labi, tagad, tad, kad ienāca Krievs, mēs jau labi divas strādājām uz sasīt, sevi vēl prom nebija. Ops jau neaizgāja uz tās automatīvas, jo, tur ir, manam tēvam bija tās, tā dzelzceļā tur tās blatiņš. Vai ne? Viņi tūlīt tās ielika, viņš taisīs brigādēm vienkārši maršruts. Vai ne? Tā kā viņš arī aizgāja. Mēs gājām no Zarkanamnīs ielas, tas ir tur, par kur mēs dzīvojām, katru rītu kājām uz Šķirotavu un no Šķirotavas mājās. Jā. Kājām, katru rītu kājām, jo satiksmi nebija, vai ne, jo vilciena negāja, nekas nebija, absolūti nekas arī tika kājām. Nu, un opstējā Šķirotavā taisītās tās, un es tāpat turpināju rakstīt savus rēķinus, vai ne. Nu, tad mēs tā numuļājāmies, tad viņš pārcēlās uz Rīgu, te pie, tā kā iet garām, kur Daugavpils ielu iet pāri dzelzceļam, tur tādu mazu mājumu vēl tagad stāv, tur bija jauns tāds. Kur ir Daugavpils ielu? Nu, Sateklas ielu tu zini. Nu, kad mēs braucam uz kapiem, mēs braucam gar dzelzceļa malu. Jā. Un tur bija pārbrauktu. Tā ir Valmieras iela. Ja, tā ir Valmieras, jā. Un tur ir pārbrauktu. Jā. Un tur otrā pusē dzelzceļam bija ogļu parks, tad ir vagonu parks. Un restīja tādu mājiņu, kurā palika pa nakti brigādes, kuras atbrauc un izgulēties. Un tur bija dežurants un atsakot, tur varēja uzzināt, teiksim, to maršruts, kur tiek iziet, kuri jābrauc ir tiem lokomotīvas vadītājiem. Vai ne? Un nu, tad ja viņš taisīja tos sarakstus lokomotīvas vadītājiem, tos maršruts. Tā kā viņš patiesībā tās ogles nemet. Tās ogles nemet gāja garām. Tai lokomotīvai. Paveicā. Nu, tā tur iekārtojās. Nu, tad tā ir rudenī. Tajā rudenī tūlīt attaisīja augstskolas, jo augstskolas bija tukšas. Cik tu palpini bija gadi? Nu, mēs precējāmies 44. Gadā. 44. 21. Tev bija. Tu esi man bija 21. Tu esi 23. Gadā. Zinu. Jā, 20, man bija 21. Un Alpes ir 16. Jā. Mhm. Nu, 7 gadu vecāks. Man bija 21. Redzēju, ko 21 gadā varēja pārdzīvot. Mhm. Visa puse dzīve. Visa puse dzīve. Un tad viss tas... Un teikšu tā, tie, kas izdzīvo, tā paudze stipra. Nu, jā. Jo patiesībā stipri. Tu domā, ka pēc tam bija brīnišķī? Tad ja, tikai ar uzņēmību.
Nekas vairāk. No apsienīgi, kas bija, ka viņi bija... Ā, tagad Valmieras teātri 90 gadu jubilēju. Jā? Jā, nu, ops beidz komerskola Valmierā. Un viņš gribēja studēt. Viņš no ops beidz visu skolas ar teicam. Mm-hmm. Arī universitāti viņam teicam neglipulums, ne? Tā kā komerskola. Nu, un viņam jau Valmierā visu skolotāju teica, lai viņš iet studēt. Un viss viņam mudināja iet studēt, bet opam nebija naudas, viņš mm-hmm. nevarēja studēt. Viņam bija tikai mamma, kur bija apkopēja bērnu namā. Jā. Un opas pabeidz komerskolu un aizgāja strādāt. Un kur viņš strādāja? Jā. Teātri. Palmiers? Jā. Yeah. Tāpēc tagad viņam ir 20 gadi. Viņš, nu, līdz, tā viņš... 90 gadi. Kva? 90 gadi. Jā, tu saproti. Cēlgāja pēc... Vai viņš kā statūs strādnieks bija? Nē, administrators. Organizēja izrādes. Jā, jau viņi brauc riņķī daudz. Jā. Jo te jau teātris bija maziņš. Tur tādi būdiņi tur bija pie tirgus laukuma. Ne? Un man atsakot, viņš vakarā pārdeva biļetes mm-hmm. uz izrādēm. Nu, atsakot, administrators sauc, kā grib direktors. Tā. Atsakot, viņam taisīja sarāk, jo viņam jau bija Valmērē, jo nebija vienu, ko rādīt. Viņi brauc riņķi un rādīja teātris, un officār, sakot, organizēja visu to rādīšanu, un biļeti, un audiekasē paskatīšanos, un tad, ops sakrāja naudu. Kā viņš viņu sakrāja? Uz kontrmarkām. Ko nozīmē kontrmarkas? Nu. Biļeti bija biļeti, ja? Uh-huh. Restīvi, tur nāc uz izrādu un biļeti. Tev dev biļeti, tā kā vajag godīgi. Jā. Ja bija daudz cilvēku. Tad devu kontrmarku, kas ir? Kur nereģistrēja, vienkārši, ka tu vari iet. Un tad viņš uz šitām kontrmarkām sakrāja naudu. Jā. Un pirmam gadam studijām. Jā. Un tad viņš, ja vairākam gados, viņš bija sakrājis naudu, ja, tajā teātrī. Un tad viņš bija sakrājis naudu un sāk jau Latvijas laikā studēt. Mm-hmm. Un nobeidz divus kursus. Tas ir, ja, tātad es tīju, viņu pārtrauc karš. Jā. Un viņu, tad, kad mēs sākām no jauna tagad tajā Krievu laikā, opcija bija trešā kursā. Jā. Viņa ieskaitīja, no Latvijas laika, ja? Viņa mm-hmm. ieskaitīja tūlī tajā trešā kursā. Tātad ops nobeidz ātrāk jau pa mani. Ops nobeidz ātrāk pa mani, bet viņš, kad sāka studēt, paņēma darbu fakultātē, laborantu. Mm-hmm. Atsakot, viņš, nu kā laboratorijai. Jo viņš jau bija divus, viņš saprat, kas ir ķīmijas laboratorija un visu to. Viņš paņēma laborantu darbu, viņš to studentiem taisīja darbus, kā sakārtoja. Tā bija mūsu nauda.